Vecāku skola pirmo reizi norisinājās 2012. 2013. Mācību gadā. Toreiz izglītoties par bērnu audzināšanu un attīstību varēja Jēkabpils pilsētas pirmskolas izglītības iestādes Zvaniņš audzēkņu vecāki. Tagad aplis ir noslēdzies. Iepriekšējos gados vecāku skola notika citos bērnu dārzos, bet šogad tā atkal atgriezusies bērnu dārzā Zvaniņš. Šo nodarbību ciklu organizēja biedrība Izglītības iniciatīvu centrs, bet finansēja Jēkabpils pilsētas pašvaldība, tādējādi vecākiem nodarbības ir bez maksas. Vecāku skolas jaunā sezona sākusies neierastā laikā, martā, bet tāpat kā iepriekšējos gados arī šoreiz būs kopumā 10 nodarbības, kas notiks no marta līdz maijam un no septembra līdz decembrim. Vecākiem tā ir iespēja dalīties pieredzē un uzklausīt speciālista viedokli par dažādām problēmām, kas saistās ar bērnu audzināšanu. Man ir viens bērns, viņam ir 2,5 gadi. Tā kā mums šīs ir pirmais piedzīvojums vispār dārziņā un viss, kas saistīts ar šajieni. Es ar viņu mājās runāju visu laiku krievu valodā, lai saprastu tēti, lai tēti saprastu mūsu sarunu valodu, jo tevs nesatik atbrauc pie mums pārvācās. Un tā sanāk, ka ar bērnu es nodarbojos krievu valodā, bet uz dārziņu es atdevu latviešu valodā. Nu, varbūt nevis priekš manis, bet priekš viņai ir grūtāk saprast nu, tās pašas krāsas, ka tur krievu un latviešu valodā izprast vienkārši to. Katram vecākam ir kāda problēma vai situācija, ko viņš vēlas atrisināt vai uzlabot, bet bieži vien trūkst zināšanu. Vecāku skola ir domāta, lai vecāki varētu izzināt to informāciju, kas viņiem ir būtiska audzinot bērnus. Tāpat kā iepriekšējos gados, arī šogad nodarbības vada Izglītības iniciatīvu centra pārstāve pedagoģe Sandra Kraukle. Viņa uzsver, ka šajā sezonā īpaša uzmanība tiks veltīta arī jautājumiem, kas skar pārmaiņas pirmsskolas izglītības programmās. Visā valstī notiek pārmaiņas izglītības jomā. Pirmsskola šīs pārmaiņas skar pašas pirmos un jau nākošajā mācību gadā. Tātad būs šī jaunā mācība programma un šajā gadā tad mēs parunāsim, ko vecāki var darīt, lai palīdzētu saviem bērniem skolotājiem, ko vispār nozīmē šis jaunais vecākiem, kas sagaida viņu bērnus un kā veiksmīgāk varbūt veidot šo atbalstu bērniem. Galvenais vecāku skolas mērķis, lai bērni būtu gudri, atbildīgi un laimīgi. Savukārt vecāku skolas moto – par labiem vecākiem nepiedzimst, par tādiem kļūst. Sandra Pēgļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.